Un kaut arī vasara vēl šķiet aiz kalniem, arvien vairāk jaunieši sāk domāt par iespējām ne tikai nopelnīt, bet arī iegūt darba pieredzi garajā vasaras brīvlaikā. Nodarbinātības valsts aģentūra aicina pieteikties darba devējus, kuri var piedāvāt darba vietas skolēniem. Un turpina Madara Līcīte. Trīs mēnešus garās skolēnu brīvdienas ne visi bērni un jaunieši izmanto laiskāju atpūtai. Daudzi vasarā cer arī pastrādāt un nopelnīt. Lielveikalos, zemnieku saimniecībās, ielu tirdzniecībā jauniešiem ir salīdzinoši lielas iespējas piepelnīties. Nodarbinātības valsts aģentūra līdz 6. aprīlim gaida darba devēju pieteikumus, kuri savos uzņēmumos vēlas nodarbināt skolēnus. Nodarbinātības valsts aģentūra nodrošina dotāciju skolēna, nodarbināta skolēna darba algai. Tā ir 50% apmērā no valsti noteiktas minimālās mēneša darba algas. Ja nodarbināts tiek skolēns ar invaliditāti, tad dotācija ir valsti noteiktas minimālās mēneša darba algas apmērā. Tāpat tiek nodrošināta dotācija skolēnam noteiktajam darba vadītājam. Papildus tiek nodrošinātas veselības pārbaudes, ja normatīvie akti nosaka, ka obligātā veselības pārbauda ir jāveic noteikto pienākumu izpildītājam. Un tāpat tiek nodrošināta skolēnu apdrošināšana pret nelaimes gadījumiem darba vietā. Uzņēmumu vasarā var nodarbināt jauniešus, kur iegūst izglītību vispārējās, speciālās vai profesionālās izglītības iestādēs. Pērmis biežāk jaunieši strādāja tirdzniecības vietās, valsts iestādēs, pašvaldībās, skolās, ēdināšanas uzņēmumos un zemnieku saimniecībās. Mēs sagaidām, ka atsaucība būs vēl lielāka salīdzinot ar iepriekšējo gadu, tāpēc arī esam ieplānojuši finansējumu, kas ir lielāks. Proti, darba devēju skaitu es nevaru pateikt. Pieteikšanās ir līdz 6. aprīlim, un mēs esam aicinām darba devējus būt aktīviem un pieteikties pasākumu īstenošanai, bet iesaistīt mēs plānojam vairāk kā 10 000 skolēnus, nodrošināt iespēju piedalīties pasākumā, līdzfinansējot viņu dalību. Skolēnu pieteikšanās darbam vasarā tiks izsludināta māja sākumā. Programmai var pieteikties jaunieši vecumā no 15 līdz 20 gadiem ieskaitot. Skolēns par nostrādāto mēnesi saņems vismaz minimālo algu, jeb 620 eiro. Madara Līcīte, Zigorda Ceicēns, Latvijas televīzija.